Kanalizācija nestrādā, elektrības un ūdens nav, zem pilsētas ielām milzīgi izskalojumi. Vienīgais veikals, kurš darbojas, jau sen ir izpirkts. Arī šodien pilsētā iedzīvotāji turpina iznest plūdu sabojātās mantas no mājām. Pieminot pašvaldību vēlēšanas, vairāki sarunu uzreiz pārtrauc un nosmīm, paskatoties uz iedzīvi, kur tagad mētājas pilsētas ielās. Nē, man ir svarīgākas lietas, ko darīt, kā iet balsot. Arī citi atbild līdzīgi un pajautā mums, kur tad vēlēšanu iecirkņi atrodas. Krnovas pilsētā bija jābūt 8 vēlēšanu iecirkņiem. Vairāki nāma aplūda un lielā steigā tika izveidoti 4 iecirkņi. Viens no tiem šajā pamatskolā, kas šobrīd tiek renovēta. Iecirkņi darbinieki teica, ka raugoties uz iedzīvotāju skaitu, šeit šodien vajadzēja būt milzīgai cilvēku rindai. Tie, kuri atnākuši balsot, norāda, ka bijis grūti atrast informāciju, kur vispār balsot ir iespējams. Pilnīgs bārdaks, nekādas informācijas. Es neko nezinu, nav ko pateikt. Uzķiet upaņēm. Jo, prič. Viss ir pilnībā izpostīts, ir briesmīgi, emocijas pārņem. Tas ir viss, ko varu pateikt. Mums nebija elektrības, interneta un tam līdzīgi. Mums nebija iespējas uzzināt, ko politiķi saka par plūdiem. Es tiešām nedomāju, ka vajadzēja. Es domāju, ka tas nav godīgi pret tiem, kuri ir vairāk skarti nekā citi. Tāpēc ne visi, kuri būtu nākuši, atnāca. Tas nav godīgi. Arī vēlēšanu iecirknī elektrība ir tikai pateicoties ģeneratoram. Iecirkņa vadītājs palīgs pauž, ka vēlēšanas vajadzēja atlikt. Cilvēki ir ļoti dusmīgi par šo. Viņiem tagad ir jātīra mājas, un mums vēl vēlēšanas priekšā. Palielam tās ir piespiedu vēlēšanas. Krnovas pilsētā dzīvo ap 24 tūkstošiem iedzīvotāju. Vēlēšana iecirknī paredz, ka nobalsojuši būs vien pāris procenti balstiesīgo. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Krnovas, Čehijā.